Re, viss ēters ir te! Nu jau vairākus gadus Lībiešu institūts iesaistījies starptautiskā pētījumā, lai, kā saka viņi paši, atgrieztu balsi kultūrainavai. Tāpēc šovasar Ziemeļkurzemes Lībiešu krastā bieži bija sastopamas pētnieces, kuras sarunās ar vietējiem iedzīvotājiem mēģināja izzināt pēc iespējas vairāk par nemateriālo mantojumu. Tagad beigusies pēdējā ekspedīcija un pētnieces ķersies pie zinātniskā darba. Pirmo uzmanību noslēdzošajā Lībiešu krasta ekspedīcijā pētniecēm pievērš pavisam neliela papardīta mazirmes kapos. Pensionēta mežzina pētniecēm atklāja, ka to sauc par saldsaknīti un diktafonā tiek saglabāts viņas atmiņu stāsts. Neesmu pati mēģinājusi viņu pagaršot, bet ganiņi, kas iet uz visu dienu ganīt govis, šo saknīti esot aizlikušais vaiga, jo tas saldums, toreiz konfekts nebija tik pieejams, kā tagad tas saldums ir paticis, tad šo saknīti pasūkājot, tur arī tas papardītes nosaukums radies. Tagad arī liek kapu plāksnes lībiešu valodas. Jā, tagad varbūt vairāk vēl nekā bija. Nemateriālās kultūras jeb dzīvo mantojumu pētnieces iepazīst dažādās lībiešu krasta vietās. Šoreiz tas aizvedis līdz kapiem, kur vietējie izstāsta stāstu par vilkača kapu un parāda garāko tekstu lībiešu valodā, kas atrodams uz kapakmeņa. Kopā ar pētniecēm darbojas vietējā Baiba Šūcāne. Pārzinu visu lībiešu krastu un nu, ir tā sagadījies, ka man gandrīz visu māju durvis atverās, kur es vien pieklauvēju. Un tā var būt priekšrocība, un arī es zinu vairāk vai mazāk, kas mūs var sagaidīt, kur ir interesanti. Lauka ekspedīcijas var notikt vien vasarās un agros rudeņos, jo tuvojoties ziemas sezonai, cilvēku lībiešu krastā paliek arvien mazāk. Jaunskungu ģimene ir viena no retajām, kas saunagā dzīvo visu laiku, un lībieta maigi ir lepna par sētā plīvojošo karogu. Viņa apgāž pieņēmumu par lībiešiem, ka tie ir nerunīgi un skarbi. Bet mēs jau jūrmalā, man liekas, pie jūras visi ar vēja pūsti. Tāds stabilāks stāv zemes, man liekas. Mēģinam satikt cilvēks, kas veido šo te lībiešu krasta kopienu. Viņi gan var būt lībieši, gan arī var nebūt lībieši. Un, kā lai saka, mēs vienmēr arī prasam, kā tad tie lībieši ir. Tad interesantas atbildes parādās, nu, piemēram, ka lībieši ātrāk nosauļojas, ka lībiešiem ir garāks rokas, ir grūtāk nopirkt džemperus vai kreklus. Daudziem vīriešiem negatīva asins grupa, nu, bet tas ir joks jokam. Visintensīvākā ekspedīcijā bijusi tieši šī vasara. Lībiešu krasts Ziemeļkurzemē stiepjas no Melncila līdz Ovišiem, jeb no Talsu līdz Ventspils novadam, un interviju ieraksti sasniedz jau aptuveni 50 stundu. Pēc būtības mēs mēģinām atgriezt balsi kultūrainavām. Tie ir cilvēki, tie ir stāsti. Tā ir vide, kas veido tādu vienotu, unikālu vietu, lībiešu, šajā gadījumā lībiešu krasts, bet arī šajā projektā mēs pētām tikai Kurzemes puses, mēs pētām arī Vidzemes lībisko mantojumu. Ekspedīcijas ir noslēgušās un šobrīd pētnieces ķersies pie rakstu darbiem. Gala rezultātā taps zinātniskās publikācijas ieteikumi, kā lībiešu krastam tapt redzamākam, un rakstu krājums sadarbībā ar starptautiskiem kolēģiem. Sanita Liepiņa, Ģirds Grenevits, TV9 pakalni.